Tātad 2012. gadā, ņemot vērā Ventspils pilsētas iedzīvotāju ierosinājumus, mēs izstrādājam pilsētas saistošos noteikumus par daudzdzīvokļu māju iekšpagalmu labiekārtošanu, kurā mēs paredzējām, ka pašvaldība šajos privātajos iekšpagalmos ir gatava ieguldīt atkarībā no labiekārtojuma veida no līdz pat 80% no investīcijām. Lielākais atbalsts procents tur bija, sauksim to par bedrīšu remontu, ja, kas ir salīdzinoši nav dārgs, bet nu, to situāciju uzlabo strauji. Tad 75% atbalsts tur ir tātad apgaismojumam, bērnu rotaļlaukumiem, nu un attiecīgi stāvlaukumiem automašīna ir mazāk, ja, un tā. Nu, šajā laikā, lūdzu, tātad, tas cipari varbūt nav ļoti iespaidīgi, bet tomēr pašvaldība ir finansējusi tā apaļi runājot 100 000 eiro un dzīvojamo māju īpašnieku līdzinājums saņems ir bijis 94 000 eiro. Un kopējais naudā ir 192 000 eiro. Tālāk. Nu, te ir redzams pa gadiem, tātad lielāka aktivitāte bijusi pagājušajā gadā. Jā, tālākajiem. Nu, te ir ēku skaits, kas ir, tātad, cik daudz dzīvokļu mājas ir saņēmuši šo atbalstu, māju īpašnieki, ne māju īpašnieki, bet ēkas, kurās ir privātas, ja. Tātad kopā uz šo brīdi darbi, kur pabeigti, ir 18 tādi gadījumi, un ņemot vērā tie, kas ir jau notiek būvdarbi, tad 23, kas faktiski nav slikti, tas ir labi. Tālāk? Tā, ejam tālāk. Nu, te ir tās aktivitātes, jūs varat viņas redzēt, ja? Tad tas materiāls jums būs, es tam neatkārtošos. Nu, tāds, viens no pirmajiem bija ēka Peldielā 5 pagalma rekonstrukcija, tā ir atvērtais pagalms, faktiski publiski gan redzams, gan tur iet garām Saules iela, jūs viņu redzat, ja tālāk. Saules 58. Realizēts pagājušajā gadā arī, salīdzinoši liels objekts. Tā. Jā, nu un šobrīd ir, tātad mēs sagatavots domes lēmums par atbalstu sniegšanu iekšpagalma brauktuves remontam Pērkona ielā 13. Nu, faktiski seguma remonts, tas bedrīšu remonts, tā vienkārši sakot, tur ir atbalsts 80%. Un 50% atbalsts ir iekšpagalma labiekārtošanai Celtnieku ielā 18, Enbūts ielā 53, Enbūts ielā 51 un Enbūts ielā 55. Tā kā, nu, tas tāds labs, laba ziņa, ka Ventspilnieki ir aktīvi.